Tā varētu teikt, ka pingvīna sezona sākusies, jā? Kad tu iesi? Es līdzeteišu. Jā, līdzeteišu. Lēkās atbalstīs. Jā. Klausies, jau pingvīni jau sildās. Nu jā, tiekšā. Nē, mē, mēs pagaidīsim, viņi sasildīs ūdeni. Nē, ka mums jaunais pingvīns. Davai, davai. Tā tulēc. Varēs? Vauca? Stabil, stabil. Bez variantiem. Aiziet. Pirmā reize? Pirmā reize. Kas? Bez pirmā reize, bez zeķēm aiziet. Bez zeķēm, viss. Pirmo reizi testēsim, kā būs. Nu neko, galvenais ej iekšā elpo. Elpošana pats galvenais ir. Nu visu laiku dziļas elpas izaugs, centies dziļas. Jo tas ir pats svarīgākais. Tik vienkārši. Tik vienkārši. Nē, bet zikas ir daudziem uz reizi par seklās. Seklās elpas, tad paņem, mēģin dziļas elpas. Ej iekšā un es ko rekomendu pie izelpas. Laidies iekšā pār pleciem un tu sāci dziļi elpot. Un aizies. Maucam. Tagad? Davai. Nu jā, kā tad? Nē, nākam svētdien. Nu ko, kārtējā svētdien dodamies iekšā. Vot, un tad šī mums tāds pingvīna izklājas. Dodamies iekšā ar ādašu pingvīniem. Naurim pirmā reize. Video dēļ neizdarīt. Kontents, viņam aiziet kontents. Viss jau, tev viss? Ir labi, forši, forši. Labi daudz nevajag. Jā. Pirmā. Kaut kā esi dziļot, dziļi elpot un uz izelpīnas iekšā. Nu, laidies iekšā uz izelpīnas. 3, 2, 1. Elpa, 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 elpa. Dziļas, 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 dziļas. Ir pirmā reize. Nu, sāku nomierinās. Tagad dziļas elpas, ielpas. Dziļi iekšā ārā. Nu, redziet tās patiesās emocijas, tā jau visu liekas super bildes, ieliek Instagramā ar smaidiņu super, bet tās pirmās emocijas ir tāds, ir jāpierod, jāspēj sev šeit saslēgt un kontrolēt ķermeni. Zin kā, tāds spiedieniņš liekas ir nedaudz, bet ir nenormāli, labi, nenormāli, sāk atlaist. Nu jau minūtē pārtevi, es domāju, pirmā reize pieteiks, davai, mauc ārā nepārpoši pirmā reize, ir labi, labi. Ļoti labi, nu? Nu, reku vi, Naurim pirmā reize aizgāja. Tā kā jā, māc, un galvenais ir nepadoties nākamā reizē. Kristof, kā tev svētdiena? Un kā tev svētdiena, ko tu pievienojies? Nu ko, pingvīna sezona sākusies, davai, maucam. Nu kā tu pievienosies, davai, saņemies, mauc iekšā. Aiziet, reku Rīgu ūdeni silts vēl. Jā, tā kā laiks pievienoties ir tieši rudenī, var tie vasaras beigas, rudenis sākums, tas īstais laiks, kad tie, kuri nav pieredzējuši, laiks sākt. Suns, noču, noču, kad tu sāk sezonu? Kad tu mums sāk sezonu? Aiziesim līdz Naurim, viņam tā pirmā reize, paprasīsim, kāds sajūts viņam tagad ir. Davai stāst, nu kāds tagad pēc sajūts ir? Pagaidi! Nē, pēc sajūtas ir labas, ir labas. Tagad ir tā sajūta, ka ķermenis sakā radatām, bet ir labi, ir labi. Ir labi, ir jā. Labi. Nē, galvenais tagad turpināt un maukt tālāk. Jā, bet sajūtas labas, jā. Nu, davai, ko... Nē, es gribu ādru. Nē, nē, es jau neredzu, te jau neredzu. Nu, davai, ko tu reku... Nu, jā, ātri, zin kā pēcsajūts. Nu, ko rekomendu pārējiem? Nē, ir jāpamēģina, ir jāpamēģina. Vienreiz jāpamēģina. Nu, lai saprast, kā tas ir tiešām, kad augsts ūdeni, ne? Ir īsmā baiga atšķirība, kad tu peldies standartā. Un, kad tu ieeji šitādā, tā sajūts ir nenormāli daudz labāks. Tie, ka mēs nākamais peldēs, jā? Davai, ģeri.